LV Floorball līgas spēle starp laukuma saimniekiem Floorball klubu Kurši un Liepājnieku šīs dienas pretinieki Kocēnu Rubene. Labs raidījums, bloķēts, Kristaps Šervits visā savā krāšņumā aizsardzībā. Klamers dodas pret uzbrukumā, labi iespēja. Bīstams metiens turpinājumā savā laukumā. Un gols, gols. Negaidīts ass metiens sasniedz mērķi un Aivars Kristiāns Rullis gūst savus pirmos vārdus šajā sezonā. Tens floorballistiem 1-0. Un skaista kombinācija. Un Kurši 11. Minūtē izlīdzina rezultātu. Un ļoti laba kombinācija, kuras, teiksim tā, Daugavlī atradās Toms Akmeņlauks. Un Ošervits tālāk Klameram. Klamera raidījums, gols! Kaspars Klamers jau divreiz, tā teikt, piešāvās. Iepriekšējā raidījuma Klamera izpildījumā tika nobloķēti. Vienādas iespējas, ja vienādi bieži iespējas tika būt vārds. Un gols! Nu, Liepājnieki pirmo reizi šajā mačā panāk divu vārdu pārsvaru. Ātrs gols otrā perioda ievadā un rezultāts kļūst 3-1. Nu, 2-2. Un gols! Liepājnieki iekrita pret uzbrukumā. Līdz šim paslavējies mainnieks par labu darbību aizsardzībā. Nu, šoreiz nedaudz aizgulējās laukuma saimnieka. Nu, vārtu staps. Lūk, divas neveiksmīgas darbības aizsardzībā, toties divas puslīdz bīstamas. Un šeit, go! Asas cīņas, asas divkaujas un gols! Rezultāts kļūst 3-3. Kad nospēlēts otrajā trešdaļā ir 16 minūtes un 7 sekundes. Jā, Reins Mirkš gūst savus piektos vārdus šajā sezonā, bet viesu prieki nebija ilgi, jo uzreiz praktiski no laukuma centra dodoties pirmajā uzbrukumā. Liepājnieki atjauno vadību, tātad pierakstam, kad Mirkš panāca neizšķirtu. Tomēr neizdodas. Toms Akmeņlauks apturēts. Bīstami. Redījums. Gals. Un kad līdz otrās trešdaļas beigām palikušas 10 sekundes, Rubene panāk līdzsvaru. Ķekav arī pēc šīs kārtas saglabās vadību. Turnīra tabulas Daugavlī un gals. Liepājnieki kārtējo reizi izvirzās vadībā. Mednis no patālākas distances pārspēja Rubenis Vārtsargs Salacieti nesagatavot. Akmeņlauks pret uzbrukums 3-2. Tas var būt bīstami. Un gals! Lūk, Levalds no Toma Akmeņlauka piespēles soda Rubeni ar viņu pašu metodēm. Šoreiz jau Rubeni iekrita uzbrukumā, saulēcīgi nepaspēja atgriezties aizsardzībā. Akmeņlauks. Gols! Un Liepājnieki realizē skaitlisko vairākumu. Pirmo reizi šinī mačā panāk 3 vārdu pārsvaru. 48. Minūtē Toms Akmeņlauks panāk 7-4. Uzmundrina savus spēlētājus. Bīstami un gols! Krietnā ātrāk izspēlēja savu skaitlisko vairākumu Rubens floorballisti un trešās trešdaļas 10. Minūtē samazina rezultātu starpību līdz 7-5. Arī atgriezīsies laukumā 4. Laukuma spēlētājs Kuršiem un tad jau spēle aizritēs. Un šeit kļūda! Un rezultāts kļūst
septiņi seši. Septiņi seši. Šoreiz daudz ilgāk vajadzēja Rubens floorballistiem, lai realizētu skaitlisko pārsvaru. Laba piespēle! Un šeit Klamers. Nu, negribētu teikt, būt varēja pielikt punktu spēlē, bet tomēr tagad ir gols. Tagad ir gols. Gustavs Griezīts. Pietuvina Liepājnieks uzvarai. Protams, divu vārtu pārsvars nav liels pārsvars, bet laika paliek arvien mazāk. Nu, šeit jau. Un negūst vārts Toms Akmeņlauks. Šoreiz vārtsargs glābi. Bergmans savā laukuma pusē. Ceļas kājā Liepājas līdzjutēji. Gols! 8-7 panāk Rubens floorballisti. Un Liepājnieki otro reišķinī sezonā uzvar, turklāt divas uzvaras divās dienās. Pakāpsies Liepājnieki noteikti turnīru tabulā augstāk nekā tas ir dotajā brīdī. No devītās vietas būs augstāk.